Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they love. Drausmīgi! Iepazīsti Redu. Čaku. Mēs trenēsimies apvaldīt savas dusmas ar gustībām. Ērglis, Garnis, Paps, Kareivis, Kalns, Koks, Rusis, Zivs, Sisenis, Viegla Dūja un, protams, Pīles poza. Bē! Bumbu, dažkārt, kad es uzvelkos, man kadās aiziet pagais. Pārsteigu! Atvainojiet, roka paslīdēja. Un Leonārdu. Labdien! Es esmu cūkā! Kas ir cūkā? Neticami! Nedarbojas! Kur stūrējam? Nedarbojas! Esam to mēģinājuši simtiem reižu! Pato tu man! Mēs sāksim vēlreiz! Nik no Putnu filma!